Tu daudz ko redzi citādāk. Ir jādomā, varēsi vai nevarēsi tikt ar ratiem, kur pabarot vai pārģērbt mazuli. Pie mums Ventspilī tas ir atrisināts. Zemās apmales un nobrauktuves ļauj tikt visur. Īpašas auto stāvvietas ģimenēm ar bērniem un pārtinamie galdi ik uz soļa ļauj justies kā mājās. Rotaļu stūrīšana un patīkama vide publiskajās ēkās palīdz mammām rast laiku arī sev. To, ko mēs mammas ierosinām, pilsētā ne tikai sadzird, bet arī īsteno. Ventspils – mazulim draudzīga pilsēta. Thank you.
Čau, es esmu Jāna, un es vēlos tevi iepazīstināt ar erudīcijas viktorīnu PAF Game Show. Noteikumi ir pavisam vienkārši. Ja varēsi atbildēt pareizi uz maniem jautājumiem, saņemsi naudu. Tiekamies katru trešdienu, 19.30 lietotnē PAF Game Show.
Yeah.
Ventspils. Ventspils nav vieta, kur piestāt. Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt. Un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu. Rikard Skogsnes!
kustamies. Mēs elpojam. Mums ir emocijas. Lai arī ko mēs darītu, mums ir nepieciešams ūdens. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļi – minerāls sāļiem bagāts. Izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – Mangaļi. Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti! Pafbet LV!
priekšpils, nav vieta, kur piestāt. Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu. Ventspils nav vieta, kur piestāt. Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu. Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti PafBet.lv. Ventspils nav vieta, kur piestāt. Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu. Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi.
Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti, Pafbet LV! Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt. Un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu.
10, 23, 24, izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – Mangaļi. Thank you.
Come on!
Oh,
Ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Ventspils nav vieta, kur piestāt. Tā ir pilsēta, kas mani nevar apturēt. Te var mesties dzīvē un driftēt starp debesīm un zemi. Ventspils ir pilsēta, kur viss var notikt. Visu var paspēt un būt ar vienu kāju rītdienā. Ventspilī es esmu kustībā, jo Ventspils pati nestāv uz vietas. Tiekamies Ventspilī, pilsētā ar rītdienu.
Go!
trīs komandas piezīmes basketbola no Modre. Ventspils komandā Nords, Tīmē laukumā Artūrs Austenis. Es esmu Jāna, un es vēlos tevi iepazīstināt ar erudīcijas viktorīnu PAF Game Show. Noteikumi ir pavisam vienkārši. Ja varēsi atbildēt pareizi uz maniem jautājumiem, saņemsi naudu. Tiekamies katru trešdienu, pulksteni 19.30 lietotnē PAF Game Show.
Iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti, Pafbet LV. Lielisks iepazīšanās. Thank you.
Čau! Es esmu Jana un es vēlos tevi iepazīstināt ar erudīcijas viktorīnu PAF Game Show. Noteikumi ir pavisam vienkārši. Ja varēsi atbildēt pareizi uz maniem jautājumiem, saņemsi naudu. Tiekamies katru trešdienu, 19:30 lietotnē PAF Game Show. Lielisks iepazīšanās piedāvājums drošākajam kazino Latvijā ar plašu spēļu klāstu. Saņem 10 eiro reģistrācijas brīdī un naudas atmaksu 15% apmērā katru nedēļu. Laipni lūgti PAFBET LV. Yeah!
Tas komandām. Thank you.